Re! Viss ēters ir te! Saulkrasta novads nolēmis aizliegt savā teritorijā audzēt ģenētiski modificētus kultūra augus. Un Saulkrasta nav vienīgā Latvijas pašvaldība, kas pieņēmusi šādu lēmumu. Cik reāls ir iespējas Latvijā audzēt šādus augus tagad un nākotnē, to skaidroja Uldis Pirsiņš. Ģenētiski modificēta kultūra auga ir augi, kuriem mākslīgi piešķirti citi gēni, tādā veidā ļaujot palielināt izturību pret slimībām, kukaiņiem vai sausumu. Pirms administratīvu teritoriālās reformas Saulkrastos šāda lieguma nebija, jo novada teritorijā neatradās lauksaimniecības zemi platības. Pēc reformas, kad Saulkrastiem pievienojās Sējas novads, situācija mainījusies. Pēc reformas pārskatot visas noteikumus, arī konsultējāmies ar mūsu jau lauksaimniekiem Sējas novadā, vai kādam ir iebildumi par šādu te lēmumu. Iebildumus neseņēmām, attiecīgi pieņemam lēmumu arī, ka visā jaunajā Saulkrasta novadā ir aizliegts šāda te kultūra auga audzēšana. Latvijā tieši novada pašvaldībām jālēmj ļaut vai aizliegt savā teritorijā audzēt ģenētiski modificētus kultūra augus. No 36 novadiem par aizliegumu izšķīrušies 19. Šobrīd Latvijā šāda auga netiek audzēta un zemkopības ministrijā skaidro, arī novados, kur nav noteikti aizliegumi, tie nebūs. Eiropas Savienības teritorijā uz doto brīdi atļauts audzēt ir tikai viena ģenētiski modificēto kultūra augu. Tā ir ģenētiski modificētā kukurūza, kurā ir izveidota ar izturību pret graudu svilni, kas Latvijā nav aktuāls. Līdz ar to arī mūsu zemniekiem nav nekāda interese patreiz audzēt šo kultūra augu. Kamēr Eiropas Savienības nostāja ģenētiski modificēta kultūra auga audzēšanā ir piesardzīga, tikmēr citur pasaulē ir gan izplatīta modificētās kukurūzes, kokvilnas, sojas, rapša un cukurbieša audzēšana. 25 gadus joprojām tiek lausti šķēpi, vai šāda auga ir kaitīga videi un cilvēkam, vai tomēr nav. Ir simtiem tūkstošiem pētījumu, kuri nav atklājuši pilnīgi nekādus riskus, un tad ir viens, divi atsevišķi pētījumi, kuri kaut ko parāda. Un tad, kad sāk skatīties, kā šie pētījumi ir veikti, tad izrādās, ka šie pētījumi ir, ja ne klāji safabricēti, tad vismaz noteikti nav veikti pēc labākajām pētniecības metodēm un tradīcijām. Mums nevar izslēgt arī tā saucamo super nezāļo rašanos, kad herbicīti izturīgie kultūra augi var sakrustoties ar nezālēm, un šīs nezāles pēc tam būs ļoti grūti iznīcināt. Tad mēs kā vēl vienu risku varam apskatīt risku veselībai, kad var rasties jaunas alerģiskas vai toksiskas reakcijas, teiksim, patērējot attiecīgos produktus. Zemkopības ministrija arī stāsta, Eiropas Savienībā pircei nelabprāt izvēlas produktus, kas satura ģenētiski modificētus kultūra augus. Arī Latvijā veikalu plauktos tos atrast būs grūti. Tādējādi Latvijas pašvaldība aizliegumiem šobrīd vairāk ir simboliska nozīme. Šis bija principāls lēmums, atsakamies un viss. Tomēr tuvāko gadu laikā ģenētiski modificēta augi Latvijā tomēr ienāks, tiesa tikai zinātniskos nolūkos. Viņi netiks audzēti nekur ārā, protams, tie tiks audzēti klimata kamerās, laboratorijā, kontrolētos, strikti kontrolētos apstākļos, un nav nekādu plānu tos tālāk izmantot kā selekcijas materiālu. Starptautiska pētnieka grupa Latvijā eksperimentālā kārta audzēs ganībām un zālienām piemēroto daudzgadīgo aireni, tai piešķirot gēnus, kas palīdz izturēt karstu laiku un sausumu. Uldis Birziņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.